Katrīna Deneuve. Tas gan bija pirms 3 gadiem 47. Augstā skaistule žurnālistu biedz Katrīna Deneuve arī Rīgā. Jā, tā ir viņa. 57 gadus vecā kinozvaigzne, kas filmēties sākusi nepilnu 20 gadu vecumā. 60. Gadu sākumā Šerbūs Lietusargi, Rošlovas meitenes, tā ir daudzu skatītāju kinojaunība un novitāte pasaules kinomākslā. Jautāta par apbalvojumiem kinofestivālos, Katrīna Deneuve pārliecināt, ka apbalvojumus kinofestivālos vērts saņemt tālākas kino karjeras dēļ, lai gan pati filma bieži vien ir daudz vērtīgāka par balvu. Visvērtīgākais apbalvojums viņai pasniegts, protams, Kannu kinofestivālā. Pirms 2 gadiem piebildīsim. Žurnālistu jautājums. Vispozitīvākais piedzīvojums pēdējā laika kinomākslā. Finalement, chaque film ne se ressemble jamais à un autre. Un jebkura nākošā filma nekad nelīdzinās kādai iepriekšējai. J'aime cette impression de renouvellement sans cesse. Un tieši tāpēc man patīk tas, ka atkal kaut kas atkārtojas un ir kaut kas jauns. Par kad neesat bijusi, kā šoreiz? Et même si mon séjour est très court, j'essaie toujours de m'échapper pour aller au centre d'une ville. Un, kurā gadījumā, ja man uzturēšanās pat ir ļoti īslaizīgi, es vienmēr man izdodas apmeklēt pilsētas centru. Aller dans un quartier ancien, s'il y en a un. Apmeklēt vecpilsētu, jo tāda ir. Sinon, dans des cafés ou dans des endroits publics. Un, ja nav, tad vienkārši pasēdēt kafēnīcā vai vienkārši kādā citā sabiedriskā vietā. Mais alors dites-moi qu'est-ce que je dois faire? Mums plašāka preses konference, kurā gan kinozvaigzni nedrīkstēs fotografēt. Andrejs Lamās, Ivans Milovs, Latvijas Televīzija.